Florbola līgas spēle, kurā tiksies laukuma saimnieku Florbola klubs Kurši un Liepājnieku pretinieku šodien RTU Rockets. 41. Rezervē šodien Normunds Krūmiņš, vārdsargs 26. Toms Peniķis, 38. Rihards Markus Smetnis. Neesam pabeidzis jums vēl iepazīstināt ar Liepājnieku sastāvu. Griezītis ievada savus vienības uzbrukumu. Akmeņlauks, ļoti laba māņa kustība. Nu, metiens gan pa vārtiem nesakoja. Vārtu priekšā gols! Un rezultāts kļūst 2-0. Ļoti liela darba šī uzbrukumā paveica. Un gols! Lukā! Ātrā bilde arī no pirmās līgas. Rietumu divīzijā arī tur ir čempionāts sācies, tikmēr kļūda. Metiens gols, lūk, ko maksā šāda kļūda. Ralfs Polis. Iespēle bija adresēta Levaldam, bet tā nonāca pie Mēģņa. Un Mēģnis gūst otros vārds jau šī mačā. Ļoti pārliecinoši pirmā trešdaļa Liepājnieku izpildījumā. Un gols! Ātra atbilde spēlējušais treneris. Panāk 4-1. Un vēl viens gols ļoti īsā laikā abas vienības. 12. Minūte. Ralfs Polis 3-0, vēlreiz Mēdnis 18. Minūtē. Un tagad jau ir 6-1. Kamēr es jums stāstu, Liepājnieki pašā trešdaļas ievadā panāk jau 6-1. Tā kā pabeigšies ar notikumiem. Turpinās mačs arī. 6-2. Gribēju teikt, kā turpinās mačs spēlē starp rezultatīvi iesākušas komandas. Un gols vēl viens! 6-3! 6-3! Pastīsimies vairāk vārtus staps glābi mainieks. Labs reids un pietrūkst paša galvenā. Redzējām, šeit Peniķis bija tas, kurš pārkāpa noteikums. Izspēlē šo kombināciju. Rockets neveiksmīgi. Un lūkā rehabilitējās Ingars Jansons par šiem diviem noraidījumiem savu līdzjutēju treneru. Nu, savukārt Ingars Jansons 34. Minūtē pēc tam, kad bija nosēdējis 2 minūtes uz soliņu, guva vārds, panākot 7-3, savukārt tagad jau panāk laukuma saimnieku 8-3. Vairākumā jāspēlē ir Rockets vienībai, bet vairs jau nē. Realizē ātri. Griezītis gols! Un Griezītis pirmais. No ilgstoši tik pie bumbiņas Rockets vienībai. Atgādināšu, viņi spēlē vairākumā. Klamers! Un arī Klamers šodien. Akmeņlauks. Laba piespēle. Un Griezītis gūst jau 4. Vārtus. Jansons atpakaļ Akmeņlaukam. Griezītis raidījums. Nu, Griezītis uguņo šodien. Griezītis uguņo. Gūst savus 5. Vārtus, panākot 13-3. Klamers. Labi piespēle. Nu, arī 14. Vārti. Ralfs Polis. Labsiņš.
kontrolē Bumiņu. Dodas uzbrukumā, metiens, gols! 16. Minūtē, 3. trešdaļā. Lapsiņš. Akmeļlauks riskanti, bet precīzi nospēlē piespēle un gols! 15-4. Iespējams, ka līdz ar to šī rezultatīvā cīņa ir noslēgusies ar pārliecinošu kuršu uzvaru.